23. Nodaļā tiek detalizēti aplūkots ārkārtīgi svarīgs temats par svētnīcu, un mēs redzam atšķirības starp zemes un debesu svētnīcu, kā arī to, kā svētnīcā ir dažādi svētā un vissvētā nodalījumi un kā tie ilustrē pestīšanas plānu. Turpinot ceļojumu pa šo aizraujošo grāmatu, Lielā cīņa, mēs redzam, kā cīņa starp labo un ļauno skar ikvienu no mums. We see how the war between good and evil involves every single one of us. Šī grāmata un jo īpaši šī nodaļa ar tās dziļajām teoloģiskajām un pravietiskajām atziņām ir spējīga mainīt jūsu tagadni un dot jums skaidrāku dzīves jēgu. Kā ticīgie 1844. gadā sīki pētīja Daniela 8. nodaļu. Līdz 2300 dienām tad svētnīca tiks attīrīta. Viņi aplūkoja, kad šis periods sākās un kad beidzās, un viņi bija pārliecināti. Daniela grāmatas 9. nodaļas 70 nedēļu pravietojums, kas veidoja 2300 dienu jeb gadu pravietojumu sākumu, bija noteikts akmenī. Dekrēta datums par Jeruzalemes atjaunošanu un pārbūvi bija 457. gads pirms mūsu ēras. Jēzus kristīšanas datums bija mūsu ēras gadsimts. 27. gads pēc Kristus dzimšanas. Viņa krustā sišana. 31. gadā tie visi bija neapšaubām piepildījušies, kas nozīmē, ka 1844. gada beigu datums bija vispār pieņemts. Pēc tam, kad 1844. gadā Jēzus neatnāca, daudzi cilvēki daļai vai pilnībā atteicās no savas ticības, taču bija arī tādi, kas to nedarīja. Un tā vietā, lai noteiktu jaunus svētnīcas datumus, viņi nolēma visu šo jautājumu pārskatīt no jauna. To darot, viņi saprata, ka zeme nav svētnīca, bet ka svētnīca uz zemes ir uzcelta pēc iepriekš pastāvējušas svētnīcas parauga, kā minēts Ebrejiem 9. nodaļā un 2. Mūzes 25. nodaļā un 8. pantā. Debesīs bija svētnīca, kas veidoja galveno paraugu, kā minēts 2. Mūzes grāmatā, kā minēts vēstulē Ebrejiem, un to redzēja arī Jānis vīzijā. Šī svētnīca ir jaunās derības svētnīca, un visam, kas tajā ir simboliska nozīme. Svētnīca uz zemes bija kopija, un tādējādi mēs ieskatāmies Dieva prātā un redzam, kā izpaužas tādi sarežģīti jēdzieni kā taisnīgums, žēlastība, attaisnošana, svētdarīšana, aizlūgšana un šķīstīšana. Bieži tiek teikts, ka attēls pasaka 1000 vārdu, un svētnīca ir kā glābšanas attēls. Un tajā ir 3 nodalījumi - ārējais pagalms ar upurēšanas altāri un mazgāšanas vietu. Tad svētā vieta ar šķīvja maizes galdu, 7 zaru svečturi un vīraka altāri, un tad vissvētā vieta ar derības šķirstu. Katram svētnīcas nodalījumam bija attiecīgi uzdevumi, svētajā vietā priesteri nāca katru dienu, ienesot asinis no upura par grēku upuri. Vissvētākajā vietā viņi gāja tikai reizi gadā, izpirkšanas dienā, kad visu iepriekšējā gada grēku ieraksts tika attīrīts, izdzēsts un uzlikts uz grēkās. Izpirkšanas dienā visi iepriekšējā gada grēki tiktu pilnībā izdzēsti. Tas notika zemes svētnīcā, un ir saprotams, ka tas notiks arī debesu svētnīcā. Bībele saka, ka bez asins izliešanas zemes svētnīcā grēku piedošana nav iespējama. Tas notika ar dzīvnieku asinīm, bet debesu svētnīcā tas notiek ar Jēzus asinīm. No Jēzus debesbraukšanas līdz pat 1844. gadam viņš veica šo aizlūgšanas darbu par cilvēku svētajā vietā, bet pēc 1844. gada viņš pārcēlās uz vissvētāko telpu, lai sāktu šķīstīšanas darbu. Tomēr pirms attīrīšanas ir nepieciešams izmeklēšanas periods, no kurienes mēs arī iegūstam frāzi izmeklēšanas tiesa. Šodien mēs dzīvojam laikā, kad Jēzus skatīsies, lai redzētu, kurš ir pilnībā nodevis savu dzīvi viņam, kurš ir ļāvis viņa asinīm pārklāt savu dzīvi un kurš ikdienas staigā kopā ar viņu, kad beigsies izmeklēšanas tiesa. Cilvēces grēki tiks uzlikti Sātanam, kurš ir īstais grēkāzs, par ko mēs vēlāk runāsim sīkāk.
Es lūdzos, lai jūs un mani pārklātu Jēzus taisnību. Un tad, kad viņš skatīsies uz mums, viņš neredzēs mūsu netīrās lupatas, bet redzēs Jēzus taisnības drēbes.